Milzīgais migrantu pieplūdums Itālijas salā Lampedūzā ir visas Eiropas problēma un visai Eiropai tā arī kopīgi jārisina. Tā šodien viesojoties Lampedūzā atzina Eiropas komisijas prezidente Ursula von der Leyen. Itālijas vidusjūras salā pēdējo dienu laikā ieradušies vairāk nekā 8000 migrantu, kādēļ salā izsludināts ārkārtas stāvoklis. Itālijas valdība jau iepriekš lūdza palīdzību norādot, ka viena ar problēmu galā netiek. Turpina Paula Markusa. Vidusjūrā šonedēļ izdzīsa divu zīdaiņu dzīvības. Viena tikko dzimuša, otra 5 mēnešus veca. Iespējams, tieši tas bija pēdējais piliens Itālijai, kas pieprasa cilvēku kontrabandistiem, kas iedrošina migrantus mērot bīstamus un nelegālus ceļus, jāpieliek punkts. Itālijas salā Lampedūzā dažu dienu laikā no Ziemeļāfrikas ieradušies vairāk nekā 8000 migrantu. Pie Itālijas palīdzības organizācijām vēršas vairāk nekā 2500 cilvēku, centros, kas paredzēti 400 cilvēku uzņemšanai. Viņi ar to galā netiek, bet Itālijas saucieni pēc palīdzības atraduši dzirdīgas ausis. Lai apliecinātu gatavību palīdzēt, šodien Lampedūzu apmeklēja Eiropas komisijas prezidenta, kurā atzina, šī ir visas Eiropas problēma. Neregulārā migrācija ir visas Eiropas izaicinājums, un tai vajadzīga Eiropas atbilde. Tas skar mūs visus. Tāpēc mēs meklēsim koordinētu risinājumu starp Itālijas un Eiropas varas orgāniem. Mēs būsim tie, kas izlems, kurš un kādos apstākļos ierodas Eiropā, nevis kontrabandisti. Leyena solīja palielināt atbalstu migrantu pārvietošanai ārpus Lampedūzas, kā arī spērt papildu soļus cīņā ar cilvēku kontrabandistiem. Tiekoties ar augsto pārstāvi, Itālijas premjere Giorgia Meloni aicināja beidzot iedarbināt vienošanos ar Tunisiju, kas kļuvusi par galveno izceļošanas valsti migrantiem, kuru mērķis ir Eiropa. Viņa arī aicina Eiropas Savienībai bloķēt jūras ceļus, lai atturētu migrantu laivas no vidusjūras šķērsošanas. Itālijā šogad kopumā ieradušies jau vairāk nekā 125000 migrantu, kas ir divreiz vairāk nekā šajā pašā laika periodā pērn. Paula Markusa, Latvijas televīzija.